Re, viss ēters ir te! Laiks ieskanēties Ziemassvētku smaržai. Jā, nu, tieši tā sanāk, jā, jo dziesma Piparkūku mīla ietver gan mūziku, gan sezonas smaržas burvību, gan arī neiztrūkstošo mīlestības ingredientu. Jā, nu, un ar skaistu Ziemassvētku dziesmu mūs iepriecina mūziķa Marta. Viņa pie mums ir, ir šorīt studijā kopā arī ar producentu J.J. Lush. Jā, labrīt! Labrīt! Producents un instrumentālists arī. Tas nedaudz vēlāk, bet sāksim ar to Ziemassvētku romantiku. Marta, tiešām tas ir tas romantiskākais gada laiks, kas arī prasās uz tādu dziesmu vedienu. Ilgu laiku jau nebija Ziemassvētku gabali. Jā, man šķiet, ka jebkurš gada laiks var būt romantisks, bet tieši Ziemassvētkus ir nu, tā pavisam pagrūti iztēloties bez mīlestības. Un iepriekšējā Ziemassvētku dziesma tiešām iznāca pirms 6 gadiem. Tā, nu es katru decembri dziedu to Ziemassvētku valsi un man likās, es nevaru tā turpināt. Man ir vajadzīga vēl kāda dziesma, lai nav katru gadu jādzied. Bet atsauce ir ielikta, starp citu, arī šajā dziesmā. Šajā dziesmā ir vairākas atsauces. Jā, tas labi klausījies. Jā, nu un jāatzīst, es, starp citu, lasot interviju vairākas reizes izlasīju Mīklu. Mīklu, domāju, tiešām par Piparkūku Mīklu, līdz kamēr es pagaidu jālas uzmanīgi Mīla. Tur jau ir tas joks, man ļoti patīk vārdu spēles. Un, tad, kad es ir ļoti izdevusies. Paldies, tad, kad es sapratu, ka šādi var izdarīt, man pašai acis iemirdzējās un sapratu, tas ir, jā, tas ir jāraksta. Man bieži cilvēki raksta, ka viņi ir pārklausījušies vai pārlasījušies un ka šādi pat vakar esot prasīts radio, lai uzliek to jauno Piparkūku par Mīklu. Es jau tieši iedomājos tādu sākumā sniegputenī dejot un pasties un tagad par Mīklu jau tā kā tāds īsti kulināri ievirz, nu tāda normāls ģimenes gravitācija. Jā, jā. Bet nu, kaut kādas, zināms, savas izmaiņas arī šajā ideoloģijā varbūt skatāvs Ziemassvētkiem ir notikušas Piparkūku Mīla. Un tomēr ir tur ar kulināriju un smaržām saistīt. Nu, nav tāds protams. Mežonīgais putens. Ja tas taču ir tik jauki, ka tu klausies dziesmu un dzirdi par mandarīniem, par karstvīnu, par piparkūkām uzreiz tā sasmaržo. J.J. Lush mums ir jāpavaicā citādi pilnīgi sēžu klusus nabadziņš. Cik daudz ir sagrozīts par no tās sākotnējās versijas piedāvājumu, jo es saprotu, ka tā funkcija ārkārtīgi plaša – balss ieraksts, producēšana, miksēšana, masterēšana. Beigās varbūt tur nepalika nekā no idejas. Ne? Ziniet, šitādām dziesmām ir šausmīgi vienkārši, jo galvenais jau ir nesačakarēt to visu, un Marta atnāca ar ārkārtīgi skaistu ideju. Manuprāt, pat diezgan vēlā vakarā tu uzrakstīji, piedod, ka tik vēl, bet es esmu ļoti lielā sajūsmā. Un te jau es zināju, tur kaut kam ir jābūt. Un, starp citu, par vārdu spēlēm runājot, tas pats Piparkūku Mīla, bez kā. Es pats joprojām nezināju, ka tas ir bez kā, bez burtiņa kā. Līdz iznāca liriku video, tad es Martai rakstu, bāc, tas ir ģeniāli. Nu, mēs visi esam uzķēršies uz Martas spēlēm, vai ne? Pat liekas, mūsu skatītājiem šis ir tas brīdis, kad jādzer. Esam nokaitējuši atmosfēru. Lai notiek. Viens mandarīns uz diviem trijos naktī. Mēs četras filmas noskatījāmies. Un tas nekas, ka tikko beidzās karstvīns. Es pieci došu tev un vēl mazliet. Piparkūku Mīla, bez kā es būšu tava ķīla. Piparkūku Mīla, Piparkūku Mīla, bez kā man liekas tā ir īsta. Septiņām mazliet par īsu. Man vajag astoto, ko veltīt tev. Ar 9 vīru spēku nepietiktu, lai tevi iemainītu pret 10 miljoniem. Nevar būt, ka pagājuši 6 gadi. Kopš Ziemassvētku valsi dejojām. Piparkūku Mīla, bez kā
es būšu tava ķīlā, piparkūku mīlā. Piparkūku mīlā, bez kā man liekas tā ir īsta. Piparkūku mīlā. Piparkūku mīlā, bez kā es būšu tava ķīlā. Bez kā. Svarīgi bez kā tiešām. Paldies Martai un paldies Džedžē Laša jaunais romantiskais Ziemassvētku balā.